Re, viss ēters ir te! Šodien ar svinīgu pasākumu klātesot Nacionālo bruņoto spēku un aizsardzības ministrijas vadībai atzīmēta NBS apvienotā štāba 30 gadu pastāvēšanas gaddiena. Līdz ar aizsardzības spēku izveidošanu 1992. Gada 31. Janvārī tika izveidota arī to vadības institūcija, kas pat laban nes NBS apvienotā štāba vārtu. Atskatoties uz šīs vienības izaugsmē aizvadīto 30 gažu laikā, brigādes ģenerālis Imants Ziediņš to salīdzina ar brieduma gadus sasniegušu cilvēku. Mēs esam izgājuši bērnu dārzu skolu, augstskolu, iegūšu maģistru. Tas apmēram tas stāsts. Protams, vēl joprojām ir daudz, kas darāms. Ir jāuzbūvē savu mājā, jāizauzina ģimene, bērni. Un tā kā arī mēs varam salīdzināt apvienoto štābu. Mēs esam tādā labā brieduma stadijā, kur ir daudz kas sasniegts un esam pilntiesīgi spējīgi aizstāvēt mūsu dzimteni, Latviju, un vadīt bruņotos spēkus un, protams, tiekties vēl, kur ir. Apvienotais štābs ir NBS augstākais militārās vadības elements, kas kontrolē, vada un plāno notiekošo bruņotajos spēkos gan uz vietas Latvijā, gan ārzemēs.